Re, viss ēters ir te! Bet Talsi ir vienīgā pilsēta Latvijā, kurā ir 9. Maija iela. Tā atrodas privātmāju rajonā un līdz šim diskusijas nav raisījusi. Taču tagad uzsākot 135 ielu iemūžināšanas projektu, par to iedomājies Talsi fotoklubs. Un tas Talsi novada pašvaldībai sagatavojas priešlikumu 9. Maija ielu pārdēvēt par Saules puķu ielu. Uz interviju fotogrāfs Andris Reinholds negaidīti ierodas ar saules puķi rokās. Viņš ir viens no 20 Talsi fotokluba dalībniekiem, kas gada garumā iemūžinās pilsētas ielas. Izlozes kārtībā 9. Maija iela trāpījusies tieši viņam, un fotogrāfs aizdomājies par tās diskutablo nosaukumu. Mums Talsos ir bijušas Revolūcijas iela, Ļeņina iela, Komjaunatnes iela, bet tās pēc neatkarības atgūšanas tika pārdēvētas. Laikam šī te 9. Maija iela vairāk nomalē atrodas un neviens nepievērs līdz šim uzmanību. Lai gan sākotnēji vēlējušies nosaukt par Ukrainas brīvības ielu, tomēr gala rezultātā fotogrāfi nonākuši pie idejas ielu nosaukt Saules puķis vārdā, jo tas simbolizējot Ukraiņu brīvību. Viņuprāt, redzot notiekošo Ukrainā, talsiniekiem ir jāpauž attieksme. Es domāju, ka nākotnē vispār šī te Saules puķa iela varētu pārvērsties par kaut kādu tādu interesantu objektu, jā, kad varētu aicināt arī iedzīvotājus tur stādīt šos te ziedus un dažādas mākslas performances taisīt un tā tālāk. Ideja sociālajos tīklos izraisījusi talsinieku diskusijas par ielās sastaptajiem iedzīvotājiem ir dažādi viedokļi. Es tikai par. Jā, tā 9. Maija iela galīgi, tāpat kā es dzīvoju 1905. Gada ielā, arī man vienmēr viss jautā, kāpēc. Cilvēks vēsture ir gara un te pārdēvē. Tā, lai cik tādas nezinu. Kamēr Talsi fotokluba iesniegums vēl ir ceļā uz Talsi novada pašvaldību, tikmēr vietvara jau saņēmusi vēl divus iesniegumus par 9. Maija ielas nosaukumu maiņu. Tā skaitā arī viens no domas deputātiem iesniedzis ideju par Saules puķu ielu. Taču pašvaldība atzīst, ka vēl pirms šiem iesniegumiem tā jau sākusi domāt par vairāku ielu nosaukumu maiņu. Protams, 9. Maija iela, kura šobrīd ir aktualizējusies, un otra iela, par kuru mēs arī domājam, ir Pionieru iela. Tā kā ielu nosaukumu maiņa finansiāli skar tajā dzīvojošos iedzīvotājus, pašvaldība jautās viņu viedokli. Tālāk būs jābalso Talsu novada domei. Valsts adrešu reģistrs liecina, ka šobrīd Saules puķu iela ir tikai Mārupes novadas pilvē. Bet tikmēr Talsu novadā ļoti iespējams būs vēl viena nosaukuma maiņa, jo dundadznieki rosina Andreja Upīša ielu pārdevēt krokodilu mednieka Arvīda Blumentāla vārdā, kurš dzimis Dundagā. Sanita Liepiņa, Terēza Matisoni, Ģirds Grenevicis, TV9. Pakalni.